pat ir bijis tā, ka Portugālē mums fiziski izšauja dronam cauri. Pat reāli izšauja cauri. Tur arī, protams, uzsāk to kriminālu procesu un vispārējo. Jo tie komentāri, ir vienkārši no A līdz Z, ka visi tik līdz kaut kas ir tūmā, es tur ar grābekli, es tur šaušu, es tur metīšu. Tad teorētiski lidojot pāri gar robežu mežiem, viņš redz kaut kādu cilvēku apakšā. Jā. Skenē teritoriju, meklē cilvēku vai meklē sarkanu mašīnu. Kā izstāstīja ievāktie dati mums no kaut kāda diena. Ja es nemaldos, tagad vakar skatījās, bija kaut kas to 200 lidojumiem Rīgā tikai. Dažreiz ir tā, ka mums pat ar iznīcinātājiem jālido tur kopā. Mēs pagājušajā gadā dabūjām arī eksporta un inovācijas balvu. Šis ir Latvijas projekts, un te mums ir piemēram arī Latgales reģions. Un vispār Baltija kā tāda drona ekosistēma ir tāda mūsu draudzīgā kaimiņa jau vairākus gadus krietni aug. Var ieslēgt kā? Jā, ir kabeļi klāt, kas te ir interesants. Es nezinu, vai drīkst kaut ko aiztikt. Tas varbūt nozīmē, ka nevar. Vairāk izstāst pēc lampu ražotnes. Jā, vai ne? Domāju, tu to kastu var nopirkt Latgalē, piemēram. Uzliec īpašumā, tu pats no Rīgas ar viņu pacelt, jā? Citās vietās jau sāksim, mēs noplis ar paceļam gaisā, kur mums vajag lidojumu, tur, kur vajag. Ja šitien ir infra, tad teorētiski lidojot pāri gar robežu mežiem, viņš šķēdz kaut kādu cilvēku apakšā. Jā. Mums pat ir tāda AI algoritma virsū, kur mēs vienkārši no datubāzes izvēlamies tur skenēt teritoriju, meklēt cilvēku, vai meklēt sarkanu mašīnu, vai meklēt tādu numuru plāksni. Un tad viss automātiski lido. Pasaka, kāpēc tāds neizmanto pierobežā vai izmanto? To nekas man. Reāli, es domāju, priekš kam tur tās ekipāžas simtiem? Mēs varbūt paši varam uzsākt kaut kādu lietu. Mums tur ar akmeņiem nomētās. Tik augsts jau neuzmetīs. Es tieši domāju, viņam taču to var uzlikt kaut kādu, hektārus teritoriju, ko viņš skanē. Šies ir tās dinozaurs, vienkārši šies mums jau kaut kāds 3. gadmājums, mēs ar viņu lidojam. Mums vienkārši parādām to, ka viņš ikdienā tagad mēs viņu ienesām iekšā. Bet tā pa lielam viņš visu laiku mums ir bijis ārā un vienkārši parādīja to, ka viņi ir ilgmūžīgs aparāts. Mēs kaut kādas 3 dienas nolidojam un tad meklēt dronu un vēl kaut kādas lietas. Man liekas, labi ideja būtu tīklu viņam uzlikt virsū un tad vienkārši viņš met tā kā virsū. Jā, ka ir īstenībā tas ir viens no cīņiem, kad arī, piemēram, tevi pie drona piekarināts un tu lido ķipa ķer citu dronu un tad viņš izšauj tīklu, to dronu viņš sapinās un nokrīt zemē. Mēs tikai tagad esam tikko burtiski sākuši pārvākties uz šejien. Tā ideja tāda, ka mēs viņu taisam kā savu dronu farmu, sākot ar to, kad lidojam dažādi veidi inspekcijas un arī pretiedarbojamies pret viņiem un arī palīdzam nosargāt teritorijas, kur grib tikt vaļā no kādiem nelabvēlīgiem viesiem. Tā kā viss, kas ir par un ap droniem īsumā, kas sabiedrībā tagad ir iztirzēta tēma no A līdz Z, bet mēs to darām jau 11 gadus īsumā. Nav tā, ka tas ir mums uzradies tur pagājušajā gadā. Nav. Atceros, tu biji arī kaut kāds Latvijā pirmais pārstāvis DJ, ne? Var teikt, jā, es biju tas, kurš varētu teikt tā, ka gan vizē atvilkt DJ uz Latviju un sāku viņu tā kā visu integrēt iekšā. Tagad es tā esmu no DJ pabīdījies jau kādu laiciņu prom. Es jau teiktu tāds samērā monopolists tajā plašpatēriņa ziņā, jo tāda price performance, kā var nodrošināt DJs, baigi neviens cits nevar. Tad principā, ja es filmēju kaut kādu filmu, Gurķu jūrā ar savu dronu, ne tur, kur vajag, tad man šitā tekāts no krūmiem var izlīst kāds un tad vienkārši tas drons vienkārši nogaidās? Vai viņš pārtrauc tā kā komunikāciju signālu, lai viņš atgriežas mājās, tās drons, vai tur izjauš GPS darbību vai ko tādu. Tas ir atkarīgs arī. Tas ir reiz laukos, ap citu, tur Kuznets uzsāja, kāds vienkārši lidinās virs mājām. Tu šito var mums pārdot? Nevar redakcijās? Notestēt uz weekendu? Tas ir vairāk tā viena no iekārtām, kas redz, kur ir pilots, kur ir drons ideālā gadījumā. Kaut kādos gadījumos mēs arī varam pārtvert dronā video signālu, redzēt to, ko redz tas drons, kas lido mums pretī, piemēram, vai kaut tādu. Tas ir tādām pāraugošām iestādēm. Tas ir viens no tādiem ekipējumiem, kur dažādas vienības. Tos jūs paši tā kā kaut kā saliekat, ražojat? Apvienojam gan no Ķīnas, gan no Eiropas ražotājiem, bet lielākoties tagad vairāk visādiem kiberdrošības riskiem un tā tālāk ņemam visu no Eiropas, bet ir arī tādi Ķīnas dzelži. Tīri, lai mēs ikdienā testējot saprastu, cik tālu ir ķīnieši, cik tālu ir Eiropas ražotāji. Mēs piedāvājam to tādu gatavu buķeti, lai saprastu, kas tad patiešām strādā un kas nestrādā un kā to visu vadīt no vienas komandas vai vieniem sistēmas. Un kurš ir tālāk?
tic. Kā tev liekas? Nē, nav arī tā, ka Eiropas ražotāji ir slikti, bet katram ir savu plusu un savu mīnusu. Tā kā nav tāda viena ideālā ražotāja, var teikt, šajā laikā nozarē, ka visu laiku konstanti attīstās un iet uz priekšu. Never ending stories, teiksim tā, un tur viens pa otru mēģina visu laiku būt labāki, un tad mēs mēģinām darīt to, ka mēs to labāko apkopojam un mēģinām uztaisīt tādu gala risinājumu, kurš tad beigās ietver to visu vienkopu. Tas ir arī tīri detekcijai un virziena antēnas, tīri, lai redzētu, no kura no sektoriem ienāk tas drauds vai ielido, un tad mēs viņus varam izlikt, kur attiecīgi tos sensors vajag un monitorēt. Latgalē vajadzētu šo setup, tad varētu rītīgi ieisties. Bet īstenībā tas, ka šies ir tāds kā hubs, kur visi piloti, kas mums pa Eiropu brauka apkārt, tad viņi te iebrauc iekšā, noliek visas tehnikas, saliek, piemēram, šeit ir tās, kuras noliek, tad equipment managers viņus paņem un saliek atkal pa plauktiņiem, ka viņi ir gatavi saņemšanai, tad nākošais brauc atkal paņem viņus un atkal brauc fieldā, un tur, kur attiecīgi viņam ir tā misija. Izstāst diezgan nesen šeit viss notiek jums, ne? Šitajā ofisā mēs esam nepilnu mēnesi, apmēram mēnesi, bet te visu laiku redz visi tādā constructionā un tādā visu laiku pilnīgi viss tāds paliks vienkārši OSB plāksnes nokrāsots. Ātri, vienkārši vajag ātri. Jā, un tas ir tas, ka mums arī, piemēram, pašvaldības tur brauc jau ciemos un tā tālāk, vienkārši lai redzētu, cik mums tā dinamiski un tā attīstība notiek, bet tas, ko mēs tagad mēģinām riktīgi tādiem cilvēkiem mācīt, ir tā vispārējā sabiedrības izpratne, ka nav tie droni, kas lido, kad ir tikai un vienīgi tur ļaunie apkārt, kā teikt. Kad ir arī tādi, kas patiešām to dara un dara diezgan daudz un ikdienā, un ka tā ir reāla profesija. Ļoti daudziem ir īpaši tādā mūsu reģionā liekas, ka es māku pacelties, nofočēt, nofilmēt un esmu riktīgs tur pilots. Vairāk kā 200 CV sanākuši uz doto brīdi, kas tikai, bet mēs cenšamies tā izprast sākotnēji to cilvēku, kāds viņš ir, kā viņš domā, ko viņš dara, kā viņš to dara. Un tās arī tās operacionālās ikdienas vajadzības ir diezgan tādas komplicētas un tādas strukturētas. Ja kaut ko neievēro no tā, tad ir uzreiz kaut kas neiet uz priekšu vai kaut kas iekavē. Zem promilēm. Starp citu ir kāda. Tas mums ir vispār tā kā 0% politika, tā ka vispār tas mums nav pieņemts. Bet tehniski, ja man ir drona tiesības, varu? Nē, tas pats, kas mašīnu braukt. Jā, es domāju, vai tas likums karītājs. Policija vajag tādu aparātu, lai meklētu īpašnieku. Jā, no kurienes viņš atlido. Jā, tā kā viņiem ir arī stipri līdzīgi, un tas arī ir tas, kad tā kā pieskat mazliet to sabiedrību, lai nav tā, ka kurš katrs tur... Protams, tas jau vienkārši, viņi jau atļauties jau daudz tagad var. Līdz ar to brīvība parādās. Ja jūs zināt vispār, cik daudz lidojumu ikdienā notiek, tā kā visiem liekas, ka man ir drons un kaimiņiem ir drons. Bet tie lidojumi ir ļoti daudz. Es nemaldos, tagad vakar skatījās, bija kaut kas to 200 lidojumiem Rīgā tikai. Tu kaut kādā bāzē var apstīties to? Es varu pastīties, bet... Tu ieslēdzi to tēlu. Cik daudz no 200 viņš jau noslāpē? Tas ir vēl nākošais jautājums. Bet es saku, tur 200 CV un tad procentuāli, cik ir meitenes un cik ir džeki? Ir tā, ka mums tāds cīsiņu klubiņš. Jā, man liekas, mums ir jāra grāmatvedībā, kas ir dāma, bet tā mēs visi esam džeki, bet mēs arī par to runājam, ka vajadzētu varbūt tās kādas... Tas ir aicinājums visai latviešu tautai, sievietēm lūdzu, tas ir laba profesija, laba lieta, ko darīt. Bet ir tā, ka mēs īstenībā tikko arī Lampā par to runājām, mēs bija aizvakar, tas, ka mēs neņemam vienmēr tos industrijas profesionāļus, arī tā, ka ir daudz cilvēku, kur lai to pieredzi dabūtu. Mēs cenšamies dot tiem cilvēkiem arī to pieredzi, īpaši tas, tāpēc mums ir forši, ka mums ir tāds lokālais projekts, pirmais, var teikt, lielais Latvijā sadals tīkls, kur mēs lidojam, un mēs dodam tiem cilvēkiem to tā kā pieredzi, mums nemaksā tur viņu aizsūtīt tur, nezinu, uz Dāniju vai uz Zviedriju, vienalga tur lidot jau kompleksu misiju, bet mēs tādā savā smilšu kastē varam pārbaudīt viņus, saprast, kā viņš strādā, vai viņš pareizi to dara, tā kā kopā apvienot sākotnēji tādu senior pilot, lai viņš tā kā ievirz viņu visā iekšā. Ja mēs saprotam, ka pēc pāris dienām ir ok, tad jau viņš iet viens pats sāk darboties. Lekcijas, bye! Un arī nevienmēr ir tā, ka tas pieredzējušais pilots ir tas labākais, ja godīgi. Protams. Bieži vien atnāk jau kādas savas vēlmes, savas domas, kā ir pareizi, un tad grūtāk salauzt nekā jaunu. Kas jums šitie te visi tie kaut kādi beigtie vecie modeļi? Tie mums īsumā tādi atvaļinātie droni, tās ir tagad mums tādas, kuras mēs vienkārši izdomājām, kad... Var ieslēgt kā puti?
Čipa kāds esēs gaisa To mēs tieši arī iedomājamies, ja mēs uztaisīsim tādus pārveidotājus, un tad viņam degs galā visas LED lampiņas un lēnām viņi griezīsies visu laiku. Jā, tā kā. To mēs pēc tam uztaisīsim. Šitāds mēs arī gribētu tirgot, kurš vien būtu pieprasījums, ne? Es nezinu. Tad sanāk, jūs to arī kaut kā 3D printeru mauc stārā un Jā, protams, tā prototipēšana vienmēr sākās ar 3D printiem. Tīri dēļ tā, ka tas ir ātri, viegli adaptēt un attīstīt to visu uz priekšu. Tas izstāsts pēc šmakokas pie Šī tas ir, jā, spricieri, zin kā, pildo glāzīt pasniedz, pilnē. Latgalē ļoti pieprasīts. Īstenībā labi ideja, mēs varētu tādu pildāmu uztaisīt. Tiešām Latgalē, es domāju, būtu viens superīgs noiets. Bet tas ir īsumā tas drons, kas ir aprīkots ar optiskās šķiedras kabeli. Tas nozīmē to, ka viņš lidojot gaisā neko neraida. Tā kā, ja nav komplicēta dārga radaru sistēma, tad tu baigi viņu gaisā īsti pamanīt nevar. Es sapratu šitiem YouTube dēļ. Diegli žāra vienkārši. Tad arī... Palielam, tas ir tāds uz doto brīdi tādā, Ukrainas kontekstā viena no it kā lētākajām, bet sarežģītākajām lietām, ko gaisā detektēt, jo uz doto brīdi tādas stabilas ir divas iekārtas, vai tas ir smags un dārgs radars, kas ir pārsvarā stacionārs, vai no akustiskais sensors, kas vismaz dzird viņu. Un tagad atkal notiek tā konstantā žonglēšana, kurš kāpēc viņi detektēs. Jā. Bet es savu kaut ko neatceros, cik viņš kilometru varēja maukt. Viņš ir pilns spola, ne? Tur ir iekšā spole, un viņas ir pārsvarā tādas versijas 10, 20, 30 vai 40 km versijas. Uz Baltkrieviju pēc cīgām nelegāli. Tas ir atkal tas, kas vienmēr visiem nāk tā kā prātā. Galvenais ir uzreiz tā, ko tik slikti var izdarīt ar tām platformām, bet mums kā uzņēmuma pieejams, viss, ko mēs darām, ir vērsts uz aizsardzību vai uz datu iegūšanu kaut kam, kas kaut ko mēģina pasargāt. Un mums nevienu brīdi arī platformas, ko mēs taisam, nekad nevienā brīdī netiks paredzēts, lai uzbruktu kaut kam. Tā kā mēģinām arī sabiedrībai to izpratni veicināt tādā veidā. Jūs ar Gurķi Juri jau bijāt, redzējāt, kā viens no mūsu pilotiem pieejams un dara. Un tādu pilotu mums pa Latviju ir 4, kas ikdienā, var teikt, non-stopā lido. Un tas arī ir vienkārši tos informatīvos video, ko mēs filmējam, lai cilvēki redz, kā viņš izstāsta, kā izstāsta pilots, kā izstāsta tas, kā viņš, piemēram, atšķirās no tā, piemēram, ļaunā drona, kas ielido. Un arī viss tās sabiedrības apziņošanas kampaņas, jo arī pa laikam palasot tos komentārus var redzēt. Tur bija rakstīts, ka arī vestis vai droniem vēl tieši. Jā, un tas arī, tas ir īstenībā tas, ko mēs visu laiku aprunājam ofisā, un tagad mēs arī sāksim tur, piemēram, kājas līmēt ar spilgti zaļām uzlīmēm un kaut ko tādu, un iespējams arī bīpers slēgt iekšā, lai viņš ir vairāk pamanāms. Un arī tādiem cilvēkiem jāsaprot to, ka tie, kas spiegos, viņi vienmēr izmantos daudz savādākas platformas un daudz savādāk pieeja. Viņi nekad tik ļoti atklāti necentīsies lidot. Jā, tieši tā, izglītošanas process ir sarežģīts šajā pasākumā. Jā, par to ofisu īstenībā, kā mums tās operācijas notiek tā ikdienā, tad rekrutējums uz ekrāniem var redzēt, ka šis ir Latvijas projekts, un te mums ir arī Latgales reģions. Un tad uz katru no līnijām es varu uzbraukt virsū, redzēt, tas arī viss nopačkās. Skatos, ka tas ir savu baigi zaļš jau rekurta nokrāsots. Tas ir izpildīties. Tie ir izpildītie, un tas ir, piemēram, tikai viens no mēneša uzdevumiem, ka mēs uzreiz redzam, ka konkrētais no projektiem ir zilie, ir tie, kas ir plānošanā, zaļie ir tie, kas ir izlidot, un dzeltenie ir tie, kas tur, piemēram, ir ar kādiem permitiem, kur mums ir gaisa telpas jāsaskaņo. Īsumā tā galvenā ideja tāda, kāpēc tas vispār projekts ir vajadzīgs, jo tiek pirmkārt lāzeri ievākti dati, lai redzētu, cik liels apaugums ir ap tiem vadiem. Tas, ko daram mēs lidojam ar lāzeru tikai. Tas nozīmē, ka mēs neievācam tur vispār nekādu cilvēku tur informāciju, mēs, var teikt, vispār nekā tāda pārkāpoša nav. Visi tie dati, kas tiek ievākti, pārsvarā viņi tikai sadals tīkla interesēs un tikai, lai saprastu to, nezinu, ka tas koks uzkritīs, piemēram, virsū vai ko tādu. Tas ir lētāk un ātrāk, jo jā, un katrs pilots mums dienā lido ap 50 km plus mīnus, kā kurš, un tad cilvēks, cik ar kājām var iziet tos stabus tur apskatīt vai tās līnijas izsteigāt. Ērts vismaz nebūs tik daudz. Burtiski tikai sākām to projektu, mazliet vairāk kā nedēļu, mums jau ir ievākt vairāk kā 1000 km, kas ir nolidot. Klauvēs, ka tos tev lietas, tas Lietuva jau nevar, ne? Lietu mēs arī nelidojam. Ir gan vēži, gan liezas, gan viss tur kopā, bet mēs arī nevaram lidot, ja vadi ir slapi, un tad lāzers uzreiz tur savādāk datstarot, un tad ir kaut kāda data iztrūkuma, ko mēs arī cenšamies nedarīt. Ārpus aizsargi joslas, jo arī zemes grāmatās visiem, ja gadījumā teritorijā ieiet tā līnija, tad viņiem ir rakstīts, ka tas ir apgrūtinājums. Un līdz ar to sadals tīklus primāri, ko mēs darām, sadals tīklus visiem, kad
kadastra īpašniekiem izsūta īziņas. Viņu teritorijā turpmākajā nedēļā, piemēram, tiks veikta apsekošana ar droniem. Un arī katrs plānotais maršruts tiek saskaņots sadals tīkls izsūta īziņas, un tad arī katras pašvaldības savos sociālos tīklos un visur izliek informāciju to, kad šogad jau visā Latvijā notiks. Tad ir pa Latvijas televīziju gāja kaut kādas ziņas, pa 360 šodien arī filmēs. Un, tādā veidā mēs mēģinām vairāk painformēt, jo nav tā, ka tur visi cilvēki sēž TikTokā vai saskatās fake news. Tieši tā, un tad ir panikā. Ir flight compliance. Un arī tie, kas skatās gaisa telpu, kāda gaisa telpa, kas tur var lidot, no cikiem līdz cikiem, ar ko jāsaskaņo, un tās visas ikdienas procedūras. Te ir kaut kādi gatavie droni, kas ir gatavi, piemēram, lidojumiem. Ja tur pilots nāk, viņam rītā jābrauc, tur uz Igauniju vai uz Zviedriju, Vāciju, vienalga kur, tad viņam ir konkrēta misija, viņš paņem vienu dronu, viņam tur ir 5 baterijas vajadzīgas, viņam ir vajadzīga pults, viņam tur vajadzīga tāda automatizācijas sistēma, tas viņš paņem vienu, paņem otru, paņem trešo, paņem ceturto, sapako, izčako visu ārā, projektu vadītājs apstiprina, un tad viņš paņem mašīnu un brauc tur, ko jābrauc. Šādās arī laikam baigi lielās investīcijas, ne? Jā, diezgan salasās viss kopā, jā. Tas droši diezgan tāds maigs. Un kā Baltijas mērogā Latvija ir ļoti dronu, teiksim tā salīdzināt Baltijā, Latviju līdz Igaunijai, kas tāds ir, kas ir priekšē, kas ir vairāk aizmugurē. Baltija kā tāda drona ekosistēma ir tā mūsu draudzīgā kaimiņa, jau vairākus gadus krietni aug, un viņi arī neapstājās tie augšanas brīdī, jo mums visu laiku ir tā konstantā tehnoloģija cīņa, gan piemēram pa jauniem pasūtījumiem, gan pa inovācijām un visu kaut ko tādu. Mēs spēlējam vairāk uz to, ka mēs tās visas procedūras darām ikdienā, un mums viss ir caur ofisu jāhandlo visu laiku, tur gan jāmeklē tur lidmašīnas biļets, vai cik mājiņas noīrējuši tur pa visu Eiropā kaut ko tādu, un atkal tā ir tāda vispārējā Eiropas gaisa telpas izpratne, kur, ko, kā, ar ko, kāpēc. Bet dalās ar, teiksim, kādiem jauninājumiem, Eiropa savā starpā ir atvērta, Jā, tas ir, mums arī īsumā ir sadarbība ar gandrīz vai katras valsts civilās aviācijas aģentūru šeit. Tā ir tā konstantā komunikācija, mums, piemēram, Dānijā jālido vai, Portugālē jālido. Mēs visu laiku esam saistībā ar to konkrēto civilās aviācijas aģentūru un visu laiku nonstopā komunicējam, tās pilots lidos tur, un kamēr pilots lido ar lidmašīnu uz to valsti, mēs jau ofisā handlojam visas tās procedūras, gaisa telpa, aprūvals, un dažreiz ir tā, ka mums pat ar iznīcinātājiem jālido tur kopā. Un tur vēl visādi. Neraugoties to, ka tu vari lidot pilnā klusumā, Jā, tas ir tas galvenais, ko var teikt dara pilots. Viņš aizbrauc, viņš nolido. Bet viss, kas ir apakšā, bieži vien ir atverās. Jā, tāda Pandoras lāde ir īstenībā, lai tu vispār to varētu gan juridiski, gan tehnoloģiski pareizi darīt. Mēs pagājušajā gadā dabūjām arī eksporta un inovācijas balvu. Jā, mēs bijām kā atzīts eksporta jaunpienācējs pagājušajā gadā arī. Un kas ir jāizdara, lai kaut ko tādu dabūtu? Ir kaut kādi priekšnoteikumi, tu nezini? Vienkārši jādara. Vai ne? Vienkārši jādara. Vienkārši Latvijā vienīgais klients uz doto brīdi ir sadals tīkls un viss operācijas. Eksports, redzēt, jā, mums ir tikai vienīgi eksports. Jā, mums viss ir tikai ārā. Un tādā ziņā mums ir diezgan patīkami, jo mēs varam tos jaunos cilvēkus sākt ar lokāliem projektiem, ievirzīt iekšā, un tad, ja viņš ir ok, un tad mēs viņu sūtam, piemēram, tālāk. Privātais tirgus viss. Eksportā arī kaut kas ar kabeļiem, ar ko jūs tur eksportā? Eksportā mums ir tādas, mēs esam nostājušies tādas 2-3 lielās industrijas. Viens, kas ir vēja industrija, tad ir sadals tīkla powerline, tad mums ir tāda confined space, kur mēs lidojam ar iekšā tur naftas tankeros, tur amonija tvertnēs un kaut tādu. Kā apsekošanas pasākums tas ir vai kā? Jā, mēs lidojam iekšā fiziski tajā konteinerī, un es pēc tam parādīšu, kāds izstāsta tas drons, kur ir tāda probe virsū, kur mēs izspiežam želē ārā, piesūcamies pie sienas un tad nomēram, cik biezas tā metāla siena tajā momentā. Tu zini, ar skruģi vai ieliec ar kā būs cauri vai nebūs. Tieši tā, vai svaigi nošpektelēts, Tas pēc tam, kā izstāstā pēcapstrāde, rekur ir softs, es piemēram redzu uzreiz visu punktu mākoni. Viņš tagad ir iekšā kaut kādā jau viņš tagad ir virtuāli iekšā tajā tankā, un rekur ir piemēram arī tās
var teikt, tā kā radiātora ribas, kas mums ir jāmēra. Un tad es varu piespiest playbacku un uzreiz var redzēt virtuālā vidē, kā kustās drons, kā pilots ir lidojis, kā viņš ar pulti ir vadījies. Un tad uzreiz visu to, ko viņš atliek mērījumu, uzreiz redzu to mērījumu indeksu, cik viņš ir augsts no zemes, cik tālu, cik atliks laiks. Tā kā pilnīgi visu lidojumu. Pilnvērtīga informācija. Jā, un tā kā tas ir uzreiz tādam backtrackam, un tad uzreiz visus, piemēram, to var. Un tam ir arī tāda virtuāla vide. Var uzreiz atlikt mērījums, kaut kā cik liela tā tvertne, kāds viņai tilpums ir, kādas sienas vai nobīdes, vai tur piemēram, ievada kanālu tvertnēm tie izmēri un tādas visas. Ja kaut kas līdzīgs nav arī ar tiem zemūdens, kaut kāda drona arī tāda kaut kas? Tā ir atkal, bišķi cita opera, tur mēs pašlaik neesam. Mēs esam jau sākuši testēt tur dažādi zemūdens dronus arī, jo mums jau ir bijušas tādas inspekcijas, ka piemēram zvana. Un kuģis, piemēram, ir bijis uzspridzināts, vai viņš mēģināts spridzināt kaut kādu sabotāžu. Klasiski pirmdienu miltāri. Jā. Vai kaut kāda optiskie vadi pāraut, jā. Viss kaut kas, jā. Un tad mēs vienkārši arī lidojam tajos uzspridzinātajos vai kaut kādos objektos iekšā, un mēs redzam, kas viņos notiek. Un tajos, jā, tie skati diezgan interesanti ir tādi. Un tas, kas tev ir lāzers virsū, tas, ka viņš visu laiku skenējuši taisa uzreiz tādu virtuālu punktu mākoņu sev apkārt. Jā, gaismu bišķi. Bišķiņ gaismīgs, varam lediņus uzlikt kaut kādas, ja vajag. Un tad īsumā te ir tā kā distances sensors, un piemēram, lidot tuvāk objektam, viņš reiz automātiski nodimē gaismu, lai nav tur overexposed tas attēls. Šis ir tas, kur mēs piedalāmies. Un te ir virsū tāda UT probe, tad te spiežās želejā ārā, un tad te ir želeja, un te viņš piesūcās šajā pie sienas klāt. Un tad mēs redzam, cik biezs tas metāls, kā viņš piesūcās klāt. Un tad ir tā virtuālā vide, kur mēs redzam visu to punktu mākoņus parādīšu, un tad uz to katru no punktiem mēs redzam precīzi mērījumu, kāds ir atlikts tajā vietā. Un te ir gan termālā, gan vizuālā kamera, gan obstacle sensori, gan lāzeris, gan lidars. Jā, viss kaut kas. Lidars vienkārši. Tas mums vārds liek mums ar tiem robotiem zālstrājiem. Mēs tur arī bājam lidars. Klauši, tās drono tiesības vajadzīgas ir 250 gramiem, ja? Jā. Tas sarežģīti viņus nokārtot? Nē, tas A1, A3, tas vispār online tu izklikšķini eksāmenu un paliekam tu ir tās tiesības. Jā. Bet kas ir nākošais? Moška palīdzēs man saklišķināt? Mums ir, tu varam Miku parunāt, tā mums ir atsevišķi nodalīta. Mums ir tā drona skola. Un tad, ja piemēram, mēs varam izsniegt pat A1, A3, A2, STS, S01, S02. Un tas ir, piemēram, kā izstāstīja ievāktie dati mums no kaut kāda viena. Un te, piemēram, šeit var redzēt, kad rekord ir stabili, ka būs droši vien kaut kāda drīzumā problēma, ja tur lielāks vējš vai kas tāds, un tas apaugums ir. Un uzreiz ir viena datu kopa, kad šie apaugumi ir jālikvidē iespējams kaut kādā momentā. Visticamāk, kaut kādā vētrā, kaut kādas mājas zonās nevēltrības, viņi uzreiz šitā apstās un aptuveni saprot. Jā, tā kā kādu mačeti līdzņemt. Tieši tādu mačeti, jā, mazais rokas zāģis. Bet šitādu viņi panāk tikai nolidojot no augšas vienā gājienā? Tas ir vienā gājienā, tā kā vienā lidojumā. Piemēram, šīreiz te ir viss, ko ir izlidojis drons, un tad viss tā līnija ir ievākta. Tad es katru līniju varu piebraukt klāt un uzreiz tā kā izpētīt. Var nomērīt arī, cik biezi vadi ir, ja vajag, vai izmērījumus atlikt. Uzreiz galvenais, kas ir primārais, cik mēs esam sapratuši no sadalas tīklu, kad ir to, cik tuvu tad ir tas apaugums, kas veidojās ap to. Un tad, protams, ir visādi defekti, kas ir pēc tam otru lidojumu veicot, kad ir drons, kas lido pie staba, un tad viņš no 4 punktiem uztaisa bildi, un arī tur to vadu laidumu, kā viņš izstāsta. Standarta defektācija, lai redz, tur, piemēram, ir zibens iespējas, tur ir kaut kāds damage tam stabam, stārķu līgzdas, un tad ir cilvēki, kas taisa visādus interesantus pieslēgumus. Piemēram, jā, tā kā... Svarīgi būt neatkarīgam tomēr. Cik saules paneļus paņemt. Šitas augšā, tas nav tā kā draudzīgais, vai ne? Tā neizstās draudzīgi. Tie ir tie, kurus mēs arī taisam. Mēs tā kā testos paši ar viņiem lidojam, un tad mums ir tādas sistēmas, kas mēģina viņus gan notriekt gaisā, gan ietekmēt lidojuma laikā. Tas jums tā kā izklaid brīvdienām, jā? Uztaisīt šitādu un pēc tam triecinātu.
tā ir arī tā daļa īstenībā no tās spējas, ko mēs darām ikdienā, ko īsti... Tas ir daudz aptver. Jā, tieši tā, jo tur tas ir sākot ar lidošanu, beidzot ar pretdarbību, tad viss gan kā tu handlo komandu, kā kurš ko dara, kā vispār izprot to tehnoloģiju, kā viņi spēj atpazīt, kā pret viņu pretiedarboties. Jā, paskatās, dronis viss liekas tā virspusē, bet tagad atver vaļā, tad tev viss daudz atverās. Kaut kā elementārā vienkārši tā ikdienas komunikācija, kas tev ir komanda, kā tu komunicē ar to komandu, kur tu ko sūti vai kaut ko nepalaiž garām. Un mums ir cilvēki, kas dzīvo fiziski kaut kādos tur Ziemeļjūras vidū uz kuģiem. Jā. Un tad iedomājies, ja tu aizlidini cilvēku uz Angliju, viņš iekāp kuģī un tad aizbrauc Ziemeļjūrā tusē un tad viņš atcerās, es aizmirsu atmiņaskarti. Un tad ir tāds, tā kā dēļ viens atmiņaskarti, tu nevari 2 līdz pat 4 nedēļām darīt neko, jo tev, tas nav, kur tev čoms var atvest ar bots, ko tu aizmirsti treniņu. Un tad jūs vienkārši, kas mēs tūlīt pacelsim vienu dronu? Es vairāk domāju uz to, ka pilnīgi tā kā viss maksimāli būs autonoms un visiem patīk baigt automatizācijas procesi un uz to arī ietīri, lai tu kvalificētu speciālisti nesūtītu fieldā, bet īsumā tu aprīko mašīnu, kur ir visi gan dokstacija, gan vispārējais. Viņš tikai aizbrauc, piemēram, apstājās pie elektrolīnijas, atverās vaļā un tur ir tikai šofers, kas uzraug, viņš patiešām izlido, bet mēs šeit no office, mums jau tagad tā sistēma ir gatava, bet tur ir visādas likumdošanas normatīvi un tā tālāk. Jānostrukturizē tie dokumenti līdz galam un vairāk tās operācijas darām. Piegāda jau tagad notiek, ne? Jā, tas jau var nekas baigi jauns nav. Nepilnu gadu atpakaļ bija Ķīnā, un tad tur arī var aizbraukt jebkurš uz Shenzhenā, ir tāds industriālais parks, un tur ir tāds boks, kas stāv, viņi pieeja klāt, uzsūta ar pieņemsim Big Mac komplektu, un tev pēc 2 minūtēm drons viņu atved. Latgalē alkohols viennozīmīgi, tā varētu iet. Mums jātais pilotprojekts Gurķi, Jurim Gurķi. Tikai balto. Jā, es šitos nedzeru. Krāsainos nedzeru, ne? Nedzer krāsainos? Nē. Tavam ofisam garām jau neviens drons nevar nepamanīts palidot, ne? Jūs uzreiz slāpējat. Grūti būs, jā. Bet nē, mēs neslāpējam, mēs ar juridiski nedrīkstam to darīt. Un, mums ir objekti, kur mēs to darām, bet ne šeit. Vai ir kāds drons, kurš ir nenormāli pluss, vai ir piespēja dabūt viņu nenormāli pluss? Jā. Bet tas ir tīrs pārnos, jā? Tas skaņas problēma. Vairāk vai mazāk, izmērā un par dronu. Vai piemēram ar šiem arī, kad lido, mēs uztaisām tādu misiju. Piemēram, tu lido, ieskrienies, gaisā izslēdz motors, vispār kādu laiku viņi nedzird, viņš negriežās neko, tad atkal ieslēdz motors apkārt, atkal lido tālāk. Viņš nesāk koliņot bez tā motora? Ir tādi, kas sāk, ir tādi, kas nesāk, bet kaut kāda veida. Vietējās viltības. Bet ar tiem agrodroniem tādām lietām jūs neko, jā? Īsti nē, Saulis, viņam tētim ir dzērveņu lauki. Šitos ten herbicīdus, miglo visu. Neko ķīmisku nevar špricēt, tikai bioloģisko. Jā. Ļoti izdevīgi, jo kūdrainā vietā tu nevari iebraukt ne ar traktoru, neko lielu smagu tehniku, un drons tāds ideālākais variants. Ko es vienkārši izdarīšu to cūku fermu. Visi ņirdz, tā kā nopirkt cūku fermu, un tad bet tā ideja tāda, ka šies visi ir pilns. Tad, ko es izdarīju, vienkārši visu tā kā atjaunoju, es vienkārši nosmūšoju sienas un vispārējo. Un, ja vajag, mēs rekur ielējam betonu tālāk, un kā uztaisam starp sienu un plienam tālpu gatavu. Un tas, prasa, pāris mēnešus. Un, jā, es jau braucām skatījos, jumts visā garumā bija sveiks. Jā, tieši tā, un tas ir galvenais, lai viss ir forši zem jumtu, un tad mēs varam tur attiecīgi būvēt tālāk, ko vajag. Tiec tad darbā pats ar savu kabinetu piecelt pa vakariem? Mierīgi. Spriekš. Vēl gribu. Nezinu, man liekas, ka pēc tā, kā tā izskatās un kā tā iet, baigi ilgam laikam jau tukšs nepaliks, ne? Īsumā viss, kas te ir uztaisīts, tie ir 5,5 mēneši. 5,5. Mēs atbrauksim pēc 5,5 uz Ziemassvētkiem, tur jau būs jau viss noticis. Jūs arī izmantojat kaut ko mēs tirgojam. Jā, tās ir uzlādes stacijas, un var teikt, bez viņām mums tie piloti ir baigi ikdienā nekas. Tagad viss ir tukši, jau viss ir ārā, bet ja mēs vienkārši viss tā siena ir pilna, un tad vēl viens plaukts, kas tomēr, kad arī ir normāli mums reiz elektrības pievadu uztaisīt, lai var tās, parasti tur lādē 1-2 ekoflow, un tur ir katrai iermēs 2 kW inputs, un tad, ja tāds rindā stāv tur 8-10, tad parastā rozeta Augstspriegums to esi vienkārši. Koši tam DJI taču arī kaut kādas uzlādes stacijas. Jā, mēs testējam visu kaut kādas arī. Mēs pārbaudām tur gan EcoFlow, gan DJI, gan vispārējo. Un
katram ir kaut kāda sava plusa un sava mīnus no ikdienas. Tad, piemēram, viena uzkarst ātrāk vai otra tur, nezinu, voltage drops ir kaut kāds liels un tad viņas vispār nevar uzlādēt vai kaut kāda errori metās. Bet mums jau galvenais ir tā ekosistēma, lai tas, piemēram, pilots, kas brauc fieldā, viņam ir tā baterija, 1, 2 vai 3. Un tad, lai viņš arī mašīnā var vienlaicīgi viņu lādēt. Un, kad viņš lādē to bateriju, kā viņš nobaro pēc tam atpakaļ mašīnu, kā viņš nobaro tur Starlink, kas ir mašīnā, kā to un šito. Viņam arī līdzi Starlinks, ja? Jā, praktiski visiem mašīnās ir Starlink. Tas arī, ja piemēram ir kaut kādi tur, nezinu, cilvēki, kas tur rīd suņus virsū vai kaut ko tādu, tad viņiem arī tagad ir aplikācijā tāda SOS poga. Tās situācijas ir diezgan nereāls. Ir tāda, kas tur augšā ir vienkārši tāda SOS podziņa, un tas var teiks piespiež SOS pogu, mums pilnīgi visiem ofisā aiziet, kam ir šī aplikācija iekšā, tā ir mūsu paša taisīta arī, kuriem aiziet visu notifikāciju, kur ir pilots, kādā līnijā, ar ko viņš lido, ar kādu mašīnu ir, un tad uzreiz visi mēģina tuvākais pilots, kas ir uzreiz brauc pie viņa, skatīties. Tas ir tāds mūsu iekšējais protokols. Bet mums pat ir bijis tā, ka Portugālē mums fiziski izšauja dronam cauri pat. Reāli izšauja cauri. Tur arī, protams, uzsāk to kriminālu procesu un vispārējo. Bet kāpēc nevajag mēģināt ietekmēt jebkādu dronu, jo tie komentāri ir vienkārši no A līdz Z, ka visi tik līdz kaut kas ir tuvumā, es tur grābekli, es tur šaušu, es tur metīšu, bet pa lielam tas ir zem aviācijas likuma. Un, ja tur tā patiešām ļoti, ļoti dziļi ieiet iekšā, tad pa lielam jūs šaušu pret lidmašīnu. Tu principā uz nometni doties pēc tam arī. Tas būtu maigi sākot, es domāju. Protams, es negribu arī mēs arī negribam iet tam procesam cauri, bet tas ir tas, ko vienkārši nevajag. Jūs aizsūtīsiet vienkārši rēķinu, cik ir 11 štukas. Mēs droši vien ne, bet apdrošinātājs. Bet droši vien apdrošinātājs būtu pēc tam, kas dīlos ar to visu. Un tie ir bijuši mums daudzi, gan pazīstami, gan tie, kas darbojas to ikdienā un kam ir kaut kādas ķibeles sanākušas. Pēc tam tā Pantera gan ar apdrošinātājiem, gan ar visām policijām un vispārējo. Aprakstiet situāciju. Met tur grābekli, dronam, trāpīju. Tagad viss. Jāliek tie, kas tur komentē, pirmie, kas pagrabā jāliek. Zin kā, nevar jau zināt, bet, manuprāt, tas, ja ir kāds, kas gribēs spiegot, viņš spiegos savādāk vai kaut kādu ļaunumu nodarīs. It īpaši tie, kas gribēs jums nodarīt kaut kādu ļaunumu, jūs nemaz nepamanīsiet, ka tas drons ir tuvumā. Tā.